Labrīt, kolēģi! Man ir prieks šodien redzēt arī pazīstamas sejas. Pazīstamas sejas tiem, kas atbalsta konkursu energoefektīvākā ēka Latvijā, atbalsta kustību, lai dzīvo ciltāk. Man ir prieks redzēt kolēģis, kas ir dzirdējuši manas noteikti prezentācijas jau kādas pāris reizes, bet vienalga. Energoefektivitāte ir tāds jauns vārds. Mēs esam pieraduši lietot varu siltināšana, ēkas, bet tas, ko es gribu teikt, energoefektivitāte nav tikai daudzdzīvojamā māju sektors, energoefektivitāte ir kaut kas plašāks. Tāpēc galvenā tēma būs, protams, finanšu instrumenti, jo bez skaistas mērķis mēs nevaram sasniegt bez naudiņas. Dace jau pieskārās kaut kādā mērā tam tiesiskajam ietvaram, kas tad veido energoefektivitātes politiku. Pieminēja vienu direktīvu, kas ir energoefektivitātes direktīva, bet es gribētu arī pieminēt otru, kas ir ēku energoefektivitātes direktīva. Jo kaut kādā mērā ēku sakārtošanas lieta nāk kopā ar to, ka mēs iestājāmies Eiropas Savienībā. Ar to, ka šī tēma Eiropas Savienībā ir ļoti svarīga. Mēs skatījāmies uz kaimiņiem. Man, protams, ir prieks par Venēcijas Bientāli, bet man ir arī prieks, ka tā dalīšanās ar pieredzi, ar labajiem piemēriem notiek arī šajā jomā. Man ir prieks, ka es esmu varējis ar kolēģiem Lietuvā un Igaunijā runāt par šīm problēmām un kaut kādā mērā virzīties uz to, kas varētu mums sagaidīt pēc 20. Gada. Latvijā liekas, ka 16. Gads un 20. Gads, nu tas ir ļoti tālu, bet tajā lielajā politikas plānošanas ietvarā tas ir rīt jau. Papildus tām energoefektivitāte mājokļi ir arī tēma tajos lielajos politikas plānošanas dokumentos, kas ir ilgtspējīgas attīstības stratēģija, nacionālais attīstības plāns, par ko visi runā. Un, protams, arī enerģētikas politika, šis ir viens no lielajiem tematiem, bet neaizmirsīsim arī to, ka mums ir arī zaļā iepirkuma plāns, kur mēs runājam par to, kā mums labāk iepirkt efektīvākas, enerģiju mazāk taupošas vai, teiksim, zaļākus pakalpojumus un preces. Un par likumiem, nu jā, tur ir daudz un dažādi, tiem, kam ir interesē, es pēc tam arī sīkāk izstāstīju. Un tam apakšā ir 20 ministru kabineta noteikumi šobrīd, un plānots būt vēl vairāk. Daļa attieksies uz māju renovāciju, daļa attieksies uz pakalpojumiem, daļa uz precēm, tā kā ne viss attiecās tikai un vienīgi uz renovācijas jautājumu. Mūsu lielie mērķi, kas vienmēr tiekami nozara zināšanas, liekas, ka viņi nu, ir pārāk ambiciozi. Atzīsimies, ir ambiciozi, bet tas varbūt ir stimuls, lai mēs kopā domātu, kā sasniegt šos mērķus, nevis tikai atstāt, nu labi, norenovēsim mājas, nu paskatīsimies, kas mums būs. Tā ir lielāka, teiksim, spēles laukums, par ko mēs varam diskutēt, kā atrast tos gudros risinājumus, kā atrast kompleksus risinājumus tam, lai mēs ar mazākām pūlēm sasniegtu lielākus mērķus. Dacis pieminēja valsts ēku renovāciju, 3% katru gadu, tas mums jāizdara. Mums ir arī jāietaupa vairāk kā 9000 gigavatu stundas pie galva patērētāja. Galva patērētājs esam mēs, mājsaimniecības, ir uzņēmumi, komersanti, ir nevalstiskās organizācijas, principā visi tie, kas ir elektrības vai siltuma enerģijas vai gāzes enerģijas patēriņi, tas pēdējais posmiņš. Nu, un, protams, ir primārās enerģijas ietaupījums, kas ir visātrākais un vieglākais, jo to mēs varam izdarīt, teiksim, veicot uzlabojumus infrastruktūru, piemēram, siltuma trasēs. Šis slaids noteikti daudz redzēts, bet te var redzēt ekonomikas ministrijas kopējo portfeli fondos un, kā jau valsts sekretārs pieminēja, ne visur energoefektivitāte ir primārais jautājums, bet arī netiešā veidā mēs varam runāt
par ieguldījumiem, ko var izmantot arī būvniecības nozare, lai stimulētu savu izaugsmi. Es pievērsīšos tam, kas ir maciņā energoefektivitāte un enerģētika, jo tas ir jomas, uz kurām būvniecības nozare laikam gaidīja visazartiskāk. Sākšu ar programmu, kas šobrīd varbūt man ir vistuvākā, kas ir visjaunākā, visizaicinošākā, tā ir energoefektivitāte apstrādes rūpniecībā. Tas ir pie lielajiem komersantiem, pie tiem, kas ražo preces un kas dod izaugsmi Latvijai. Programma jauna. Mēs sniegsim atbalstu energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumiem, tas ir ēku renovācijai arī, kā arī iekārtu nomaiņai, kas varbūt būvniecības nozarē ir mazāk interesanti, bet es gribētu vērst jūsu uzmanību uz to, ka mūsu tajā ēku sektorā, kas ir rūpniecībā, tur tās ēkas arī ir zem katras kritikas un Druķu kungs noteikti varētu man piekrist šim visam, ja mēs pabraukājam, paskatāmies kaut vai tepat Rīgā, VF teritorija bijusi, pabraucam vēl kaut kur tālāk, ir vēl tiešām ēkas, kurām varbūt pat baili ir iet klāt, bet tur īstenībā notiek ražošana un mums arī par viņiem būtu jāpadomā. Tātad, projekta maksimālais finansējums 2 miljoni eiro, un atbalsta intensitāti 30%. Ko tu mēs atbalstīsim? Kā jūs teicu, paša sēkas siltināšana, ražošanas tehnoloģija nomaiņa, tiem, kam tas arī interesanti, arī pārējus atjaunojumiem energoresursiem, sarunās ar komersantiem ir pieminētas tādas lietas, vai ir iespējams uzstādīt saules paneļus uz sēkas jumta, tādējādi samazinot savu patēriņu kaut kādā mērā. Tas ir domāts vairāk pašpatēriņam, nevis, teiksim, pārdot brīvajā tirgū. Vēl viens priekšnoteikums, kas man liekas, vismaz man ir svarīgi, arī māju īpašniekiem, mēs sākam no nulles punkta, mēs apskatāmies, ko tam mums īsti vajag. Tas ir ēkām, tas ir ēku energo audits, rūpniecības uzņēmumiem mēs piedāvājam veikt vai no rūpniecisko energo auditu vai ieviest energo pārvaldības sistēmu, lai paskatītos, kas lācītam ir vēderā, apskatītos, kuri pasākumi konkrētajam komersantam ir varbūt nepieciešami un kuri tad nesīs vislielāko finansiālo labumu, ieguldot noteiktu daudzumu eiro. Un plānojam atbalstīt 65 komersantus. Tas ir maksimālais skaits, izdalot konkrēto summu ar pieejamo finanšu apjomu. Jāsaka, ka ir ļoti liela interese par šo programmu, tāpēc ka šī programma ir, protams, sasaistīta ar pāris citām ekonomikas ministrijas aktivitātēm un komersantiem jau ir bezmazēs skaidri zināms, ko viņi darīs un kā viņi darīs, un tad ir konkrēti jautājumi. Jāsaka, liela daļa skatās tomēr uz savu ēku renovāciju ar domu, ka tas būs lētāk nekā uzbūvēt jaunu. Ir, protams, kā jau visām Eiropas Savienības fondu programmām, ir noteiktas lietas, kas mums ir jāizdara, mums ir jāietaupa noteikti daudzums enerģijas, mums ir jāsasniedz noteikti siltuma enerģijas daudzums, ja tas tiek darīts pie ēkā. Principā šo atlasi mēs plānojam oktobrī, novembrī uzsākt. Uzņēmējiem uz pietiekoši ilgs laika termiņš, lai sagatavotu kvalitatīvus dokumentus. Un šī programma, lai arī kvalitatīvi varētu sākt darbu un projekti ieviestos jau nākamajā gadā, vienkārši ir plānotas tā, ka pa ziemu projektus iesniedz sagatavo, pavasarī viņi izvērtēs un nākamajā gadā tad ar būvniecības sezonas sākšanu, lai varētu arī šos projektus īstenot. Tas ir arī ar mērķi to, lai mēs tomēr ziemā nebūvētos. Otra programma ir daudzdzīvokļu māju programma ar vislielāko finanšu apjomu. Turpinājums no iepriekšējā plānošanas perioda ar atsevišķām izmaiņām. Es domāju, ka arī Altuma kolēģi sīkāk stāstīs par to visu, bet mēs atbalstam principā četros veidos, kā grants, kā izdevums,
kā garantija Komercbankām un, protams, tehniskās konsultācijas, ko veic kolēģi, kas dzīvo šīm mājām. Ne tikai šīs mājas ietvaros, bet arī reģionos. Tā kā paldies viņiem par to. Un, jā. Ir tā, ka ir dažādi nosacījumi, ja jūs ejat pie Komercbankām un ja jūs ejat pie Altuma, bet tas, kas ir galvenie secinājumi, ir tādi, ka ir svarīgi, lai tiktu pieņemti lēmumu par kompleksiem pasākumiem, jo tā jūs sasniegsiet lielāko ietaupījumu sev savos maciņos un tā jūs arī īstenībā veiksiet kvalitatīvāku mājas saglabāšanu. Un tomēr skatīties uz teiksim, uz nākamajiem 10-20 gadiem, varbūt bez bažām. Protams, ir jāskatās uz ekonomisko pamatotību šādiem projektiem, un līdz ar to mēs ņemam vērā, ka mums ir reģioni, mums ir pašvaldības, kur varbūt Komercbankas neizsniegs aizdevumu šādu māju renovācijai. Dažādu iemeslu dēļ atrašanās vieta. Iedzīvotāju maksāt spēju, un iespējams arī iedzīvotāju skaits attiecīgajā pašvaldībā. Nu, ar to mēs arī šobrīd cīnāmies. Tāpēc ir tā otra programma, kas ir Altuma, arī ar nosacījumiem, cik daudz jūs aizdevumu, cik daudz grantu jūs varēsiet dabūt, ja jūs sasniegsiet noteiktus kritērijus beigās. Ar šo mēs plānojam tomēr arī nodrošināt lielāku pārklājumu šai programmai. Ar šo mēs skatāmies vairāk arī uz tiem reģioniem, kas ir ārpus lielajām pilsētām, kas ir bijušas līdz šīm aktīvākās programmas dalībnieces. Tā kā man ir prieks, ka šī programma iziet lēnām ārpus savas ierastās darbības zonas, un es ceru, ka iedzīvotājiem pēc reģionālajiem semināriem, ko ekonomikas ministrija kopā ar Altumu ir maija mēnesī veikusi, parādās papildus daudz jautājumu. Tas nav tikai varbūt tās, kāpēc mums tas ir jādara, bet konkrētiem risinājumiem. Un mēs ceram sagaidīt kvalitatīvus projektus. Un tad ir vēl viena, tas ir veltīt uz valsts sektoru. Jo kā nekā valstī tomēr un būtu jārāda priežzīme, ka mēs arī kaut ko darām, ka mēs ietaupam nodokļu maksātāju naudu, tad ir programma, kuras kopējais apjoms ir 15 miljonu eiro, kas ir valsts ēku sakārtošana, lai sasniegtu direktīvus mērķus no vienas puses, un tomēr arī, lai paskatītos, ka tās ēkas, kas ir valsts īpašumā, viņas atbilst vismaz minimālajiem būvniecības un energoefektivitātes standartiem. Plānojām šo programmu divās kārtās. Pirmajā kārtā tad iet tiešā pārvalde, un otrajā kārtā mēs skatāmies uz biedrībām nodibinājumiem un uz trīs ministriju kapitāla sabiedrībām. Ēkas nāk no valsts ēku saraksta, kas ir dzīves saraksts. Ja mēs kaut ko izdarām, ēka tiek izņemta no sarakstu, mēs varam papildināt ar kādu citu ēku, lai vienkārši ietu mērtiecīgi uz priekšu arī šeit sakārtošanā. Plānojam aktivitātes ēkas siltināšanai, plānojam arī atbalstīt tehnisko dokumentāciju, jo arī no tā ļoti atkarīgs, vai projekts būs veiksmīgi īstenots vai nē. Arī šeit, protams, ir plānots noteikti siltuma enerģijas ietaupījums, un lai vienkārši nav tā, ka daudz dzīvokļu mājām un rūpnieciskajiem ēkām mēs nosakām vienu un valstī mēs iedodam naudu tikai tāpēc, ka tā ēka pieder valstī, nu, tas tā īsti nebūtu godīgi. Jā, un šeit ir tā, ka mēs plānojam uzsākt atlasi 16. gada jūlija mēnesī. Tā kā arī šeit jau ir projekta starta gatavībā, kur gaida šo naudiņu. Es gribēju trīs lietas par tiem turpmākajiem soļiem. Viena ir, mēs skatāmies uz lielu daudzumu naudas, kas ir 300, vairāk kā 300 miljonu eiro ekonomikas ministrijas maciņā. Mēs skatāmies uz vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas maciņu, mēs skatāmies vēl uz citu ministriju maciņu. Tas, kas, manuprāt, ir mums visiem jārunā, ka mēs varam izglītot galu patērētāju, ka mēs varam izglītot mūsu pašus,
kā gudrāk taupīt enerģiju, kā īstenībā domāt par savas dzīvojamās telpas sakārtošanu, kā mēs varam rast iespējams inovatīvus risinājumus finansējuma piesaistīšanai, iespējams skatīties uz kaut kādu veidu publiskām privātām partnerībām šādu projektu īstenošanu. Ja to vienu solīti tālāk, kur jau ir aizgājis Igaunija, uz kuriem iet arī Lietuva un uz kuriem vajadzētu iet arī mums pašiem. Otra lieta ir tipiska, varbūt valsts pārvaldē domāšana, bet man ir prieks par vakardienas memorandu noslēgšanu, ka mēs mērķtiecīgi virzamies uz mērķu un politikas ieviešanu, uz sektoru sakārtošanu ne tikai mājokļos, bet vispār visā valsts, visā ēku sektorā. Un jā, trešais, mēs runājam par starpnozaru risinājumu. Mēs skatāmies no būvniecības viedokļa, mēs skatāmies no enerģētikas viedokļa, mēs skatāmies no klimata pārmaiņu viedokļa, un mēs skatāmies īstenībā arī no iedzīvotāju vajadzībām, un mēs skatāmies arī no komersantu spējas un vēlams kaut ko darīt. Viens, mēs varam saplānot gaiši rozā mākonīšus, bet diemžēl beigās, ja nebūs neviens, kas vēlēsies kaut ko ieviest, tad diemžēl šie gaiši rozā mākonīši mums pārvērtīsies negaisa mākoņos. Kā jau es teicu, ir kaut kas vēl augstāks nekā Latvija, un ir Eiropas Savienība, un ir enerģētikas Savienība. Veidojums, kas ir šobrīd ļoti aktuāls, un šeit es gribēju vienkārši iezīmēt plānus 16. Gada otrajai pusei un es aicinātu arī būvniecības nozari noteikti skatīties uz to visu. Mēs runājam par divu lielu direktīvu pārskatīšanu energoefektivitātei un ekoenergoefektivitātei. Mēs runājam par gudriem finansēšanas risinājumiem. Mēs runāsim arī par atjaunojumu energoresursu direktīvas pārskatīšanu. Mēs runāsim arī par klimata pārmaiņu politikas pamatdokumentu pārskatīšanu, lai piemērotos un ieviestu to, ko mūsu valstu vadītāji pirms diviem gadiem Eiropadomē nolēma, ka mēs gribam iet tomēr uz ambiciozākiem klimata mērķiem, uz ambiciozāku enerģētikas politiku. Tieši tādēļ arī gan man, gan maniem kolēģiem ministrijā, gan kolēģiem vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā šodienas diskusija varētu būt vēl papildus kaut kādi argumenti un iedvesma, lai stāstītu un aizstāvētu Latvijas pozīcijas tajā pilsētā, kas ir pāris tūkstoši kilometru attālumā no šejienes. Paldies Būvniecības birojam par Būvniecības nedēļas organizēšanu un es ceru uz jauglīgām diskusijām paneļdienā.